Sveiki, Ilona. Sveiks, Andri. Ilona Geide ir tūrisma eksperta, kur ir pētījusi pasaules un Eiropas pieredzi ar tūrismu nozari. Pagājušajā nedēļā es uzskrēju tavam rakstam, kurā tu vēlies atkal aktualizēt tēmu par tūrisma nodeli. Līdz ar to es vēlējos noskaidrot, vai tu vari sīkāk izstāstīt, ko tavuprāt nozīmē tā tūrisma nodeva. Nu, tūrisma nodeva tiek piemērota vairākās pasaules valstīs un pilsētās par turistu uzturēšanos konkrētā vietā, naktsmītnēs par konkrētu laika periodu. Un kāds ir šīs likmes lielums? Viņa mēdz būt ļoti dažāda, sākot no 50 centiem līdz pat 5 eiro, bet to jau nosaka katra pilsēta pati savos iekšējos noteikumos. Un kur ir tuvākās vietas, kur šī nodeva ir spēkā? Nu, principā visās Eiropas valstīs lielākoties, un tepat mūsu kaimiņu valstī, Lietuvā, šāda nodeva tiek piemērota jau ilgāku laiku periodu, pat vairākās pilsētās. Un vai tu saredzi šīs nodevas īstenošanā kāds mīnus? Pēc būtības nē. Bet kādu laiku atpakaļ es veicu sociālos tīklos pētījumu, jo man bija interesanti uzzināt tieši sabiedrības viedokli par šādu nodevu. Un izkristalizējās divi būtiskākie jautājumi, kas uztrauc sabiedrību. Viens ir par šīs nodevas administrēšanu, un otrs ir par iegūto finanšu pielietojumības caurskatāmību. Vai tavuprāt šīm bažām ir pamats? Nu, ņemot vērā pēdējos nesmukumus Rīgas domē, es domāju, ka sabiedrībai tieši tas visvairāk arī uztrauc. Bet pētījumā ir parādījušās iespējas tehniskam pielietojamībam, administrēšanai un caurskatāmībai ļoti elementāri risinājumi, kas var tikt piemērot arī mūsu pilsētā. Nu, šī iemesla dēļ es arī vēlējos ar tevi satikties esplanādē, kurā mēs varam aplūkot, ka infrastruktūra esplanādē ir kritiskā stāvoklī. Jo šim te nodevai nav jābūt tendētai tik daudz uz mārketinga, cik uz infrastruktūras attīstību un sakārtošanu. Nu jā, un šī iemesla dēļ, kā Rīgas domas deputāts ar savām pilnvarām un tavām zināšanām, vēlētos aktualizēt šīs nodevas nepieciešamību Rīgā. Ļoti labprāt.